Jēkabpils valsts gimnāzijas kabineti šodien bija tukši. Arī gaiteņos neskanēja skolēnu čalas, tāpat kā daudz citu Latvijas skolu darbinieki, arī gimnāzijas pedagogi piedalījās Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības rīkotajā streikā. Pedagogi atradās savās darba vietās, bet mācības stundas nenotika. Šādā veidā skolotāji pauda savu neapmierinātību pret nekvalitatīvu izstrādāto atalgojuma modeli, kā arī neadekvāti zemo atalgojumu, kādu saņem daudzi pedagogi. Es neesmu apmierināta ar to, ka bija iecerēts atbalstīt tos pedagogus, kam ir mazas algas, vienlaicīgi pazeminot algas tiem, kuriem ir lielākas. Bet tās lielākās algas taču arī ir nopelnītas. Un es esmu par to, ka ir noteikti jāatbalsta pedagogi, kuriem ir mazākas algas, bet nedrīkst neviens zaudēt. Un vēl mani neapmierina tas, ka pagaidām netiek ņemti mūsu arodbiedrības ieteikumi, ka ir jābūt grafikam, kā visiem pedagogiem paaugstinās algas. Bet vispār man tīri cilvēciski, nevis kā pedagogam, ir sāpa par to, ka uz skolām nenāk jauni skolotāji, ka skolas ir tukšas no vīriešiem. Viņus baida tas, ka viņi nenodrošinās ģimeni. Kopumā no ģimnāzijas 60 pedagogiem nestreikoja tikai divi. Skolēni uz mācību iestādi nebija ieradušies, izņemot dažus, kuri brīvo dienu izmantoja, lai gatavotos skolas tradicionālajiem konkursam ģimnāzists un ģimnāziste. Arī Jēkabpils pirmsskolas izglītības iestādē Kāpēcītis šodien nebija bērnu, lai gan bērnu dārzs bija gatavs nepieciešamības gadījumā nodrošināt gan audzēkņu pieskatīšanu, gan ēdināšanu. Mēs veicām vecāko aptauju, iepazīstinājām ar to, ka mēs streikojam sakarā ar mūsu zemo atalgojumu. Vecāki tika informēti saulaicīgi un šodien uz bērndārzā neieradās neviens bērns, jo vecāki saprot mūsu problēmu un atbalsta. Kāpēc īša pirmsskolas skolotāji stāsta, ka viņu algas uz rokas ir aptuveni 300 eiro mēnesī un ka viņi nevar paņemt vairāk stundu par vienā likmē esošajām 40 stundām nedēļā, lai piepelnītos, kā to dara daudzi vispārējo izglītības iestāžu pedagogi? Mums drīkst strādāt tikai vienu slodzi, vienīgi tad, kad, ja kāds saslimst, mums 20% piemaksā. Tikai vienu slodzi, mums vairāk neko nav iespēju tādu. Gribētu, lai mūsu valdība un saima redz mūsu problēmas un drusku lielāku algu, atalgojumu par to darbu, ko mēs darām. Mēs taču strādājam pašiem mazākajiem bērniem. Mēs esam kā otras mammas bērniem. Sakiet, lūdzu, vai jums ir ticība, ka šis streiks kaut ko vispār mainīs? Gribētos cerēt. Jēkabpilī kopumā no visām izglītības un zinātnes ministrijas pakļautībā esošajām mācību iestādēm mācību process notika tikai bērnu dārzā Bērziņš. Sandra Paigaļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidustaugavas televīzija.